Labvakar. Esmu apmierināts ar sniegumu, to, ko parādījām šodien. Diemžēl rezultāts nebija tas, uz ko tēmējām, bet tā nevaru teikt, ka kaut kas no spēlētājiem neizdarīja pilnīgi savu darbu. Centība bija, un, protams, bija ašipki, kļūdas, bija kļūdas, bet tā, tas ir normāli. Pirmie vārti atnāca pēc mūsu kļūdas, nu nevis kļūdas, bet ne līdz galam. Nostrādājām tā, kā mēs gribējām, pazaudējām agresitāti un neskrējām līdz galam, bet tā kopumā es domāju, ka laba spēle bija ar labu pretinieku, parādījām to, ka varam spēlēt gan ar bumbu, gan bez. Tā īsts komentārs. I am happy with our performance. The result is, of course, not what we expected, but I can say that any of our players didn't do their job. They tried and they followed the game plan. Yes, we made some mistakes in some moments, but of course that's normal. First goal came after episode where we lost a little bit of aggressivity. We didn't maybe fight until the end in that moment. Overall, I think that it was a good game with a good opponent, and we proved that we can play against a team like Hearts with ball and without ball, and I think it was a good match. Par pirmiem ielaistiem vārtiem skaidrs, ka tur bija kļūdas arī pirms tam, bet par pašu epizodu, kad bumba trāpīja pa Elvijas stūgļa roku, vai tu redzi, ka aizsargs varēja spēlēt kaut kā gudrāk un uzmanīgāk, vai tas vienkārši bija nelēmis gadījums? Es domāju, ka var, jā, bet tas ir varbūt kaut kādas koordinācijas jautājums, jo nu, es domāju, ka tā nu, 100% pendele un protams, mēs nevaram nu, tā darīt. Ja? Tad mums jāmeklē risinājums, lai tā nebūtu, bet neiespējams to atstrādāt treniņos. Ja? Tikai parunāt, bet ko tu runāt, Elvis pats visu saprat. Nu, es domāju, ka kaut kāda nejaušība. Uzreiz atceros to pendeli pret Partizānu, līdzīga situācija bija, kad Strumja spēlēja ar roku, it kā nespēlēja, bet trāpīja. Protams, parunājām pēc tam, ka vajag nākamreiz šo roku blakus turēt, jā, un... The question was about the first goal, about the penalty, and coach said, I think it was a clear penalty, 100%. We can't do actions like that, but this is something you cannot train, and this sometimes happens. Elvis Tuglis completely understands the situation. I don't need to tell him anything. Sometimes in football this happens, and straight in my mind, I remember the episode a few years ago when we had the same situation in a away game in Europa League against Partizan. And after that moment, it was a different player. We spoke with him. You can do nothing about it. It just happens sometimes. Ja pareizi saprotu, bez bumbas spēlē, nu, diezgan daudz arī pirmajā puslaikā bez bumbas, 5-2-3, un vai nebija kaut kādas brīžiem pārāk lielas atstarpes starp, teiksim, balsta pussargiem un to trijotni priekšā, un varbūt arī reizēm starp balsta pussargiem un centra aizsargiem, jo arī Elvis Tuglis teica, ka vienā brīdī ir nācis pie tevis un teicis, ka tomēr bumbas ieteis mugurām tiem centra pussargiem un pretinieki izveido vairākumu 4-3. Vispirms 3-4-3 bija mūsu formācija. Un otrkārt, kā es jau teicu, negribējām vienkārši nakt spēlēt it kā futboļčiku, pirmais. Otrais, negribējām nakt un stāvēt savā soda laukumā un gaidīt kaut ko, kas sanaks un tikai uz to nuli. Gribējām spēlēt. Ja? Tāpēc arī mūsu aizsardzības līnija, mēs gribējām, lai tā būtu augstāk, mēs gribējām, lai mūsu centra aizsargi nevis spēle, kā tu teici, pieciniekā, mēs gribējām, lai būtu trīniekā. Un lai viņiem būtu vairāk funkciju, lai viņi spēlētu pārliecinošāk un tā, ar iniciatīvu, ar intensitāti. Tāpēc bija tāds plans un
nu, pretinieks ir pretinieks. Mēs arī saprotam, ar ko mēs spēlējam. Un tajā situācijā es vienkārši prasīju spēlētājiem, lai katrs no mūsu aizsargiem spēlētu savu koridoru, ja, un neļautu pretiniekam saņemt bumbu un pavirnūtas apgriezties pie viņiem ar seju, ja, jo būs daudz bīstamāk, ja, tāpēc, ka viņiem būs jau brīvā zonā aiz muguram. Un tāpēc tādas situācijas bija, bet mēs šodien gribam, lai spēlētāji neskatītos to, kas notiek aiz muguram. Mēs gribam, lai viņi spēlētu uz priekšu, ja, tā, projective pressing. Tāpēc, kad šīs situācijas notika, jo pretiniekam bija formācija ar vienu balsta pusargu un bija divi spēlētāji, kuri skriet arī aiz muguram, un es domāju, ka tas bija pareizs lēmums, jo daudz skatītāju arī, un mēs ļoti gribam šodien iesīst, un jā, protams, mēs neesam priecīgi par rezultātu, bet tajā pašā laika pat zaudējot gribētos iesist. Ja, tas, diemžēl, neizdevās šodien. Starp līnijām mums bija neliela problēma no labas malas. Ja jūs ieraudzījat no kreisas malas gan Žiga, gan Peter, viņi spēlēja daudz agresīvāk un taiming bija labāks nekā Jovanam, jo no labas malas un arī vārti no tā atnaca, ka mēs skrējam vienu mirkli pussekundi vai pat mazāk vēlāk, un pretiniekam bija iespēja jau saņemt un apgriezties un spēlēt uz priekšu, tāpēc arī bija problēmas panam tajā situācijas un jāgā arī. Bet kopumā varu teikt, ka tas plans bija vairāk patīkams nekā kaut kas cits. Ja mēs runājam par spēli bez bumbu. The question was that in some situations in journalist's opinion probably RFS had a little bit too big spaces and also could receive some passes behind the backs, and the coach said that our formation was were 3-4-3 and we didn't want to just come and play football and just defend all the time. We wanted to play in front of our home crowd, in front of our fans. Because these are big games and we really wanted to score the goal. Yes, there were a lot of moments where our defensive line were high, but that's what we wanted. We planned this. It was our game plan. We wanted our central defenders to play from the back in three, with intensity, to be aggressive. That was part of our plan, but of course we understand who our opponent was and we respect Hart's team. But today we wanted our players, so they don't need to watch all the time their backs. We wanted them to look forward and to play forward. Hearts played with one defensive midfielder and two players were running into the spaces all the time. I think we made a good decision having this game plan, and we really wanted to score to score in this game. Unfortunately, we didn't, but it was a good game. Par RFS komandu bieži saka acīm redzamo, ka šī komanda bieži izrauj neizšķirtus uzvaras spēles beigās, parāda lielu raksturu. Tas ir koks ar diviem galiem, beigās esat labi, bet ļoti bieži nespējat gūt tos pirmos vārtus un iegūt iniciatīvu spēlē. Un arī virslīgā tas bijis, bet sevišķi Eirokausos pret maltiešiem atspēlējāties, pret somiem mēģinājāt atspēlēties divu spēļu sumā, pret ziemeļīriem divreiz izglābāties, un šodien atkal it kā pie 0-0 jums arī bija ļoti labas iespējas un neiesitāt un ielaidāt vārtus, vai tas ir psiholoģija. Tas ir sakritība vai meistarība, kā tu redzi, kā treneris? Nu, noteikti nav meistarība, jo meistarība sākuma un beigas, grūtāk iesist beigas, kad tu esi noguris. Tātad meistarība ir ļoti laba līmenī, jo pat kad esi noguris, viņi var iesist. Tātad šo atmetājam. Psiholoģija, nu, ne arī, ja mēs varam spēlēt, kad psiholoģiski ir grūti, tātad var teikt, ka komanda psiholoģiski ir ļoti stipra. Ja, tātad paliek sakritība.
Question was that often this season RFS manages to escape in the end of the matches, scoring goals in the last minutes, and a lot of matches ended with the good results, scoring in the last minutes. And is it just coincidence or luck or what? And the coach said, I don't think that it's our quality, because it's harder to score in the end of the game when you're tired, psychology. I think also no, but of course we are a strong mentality, we have strong mentality, but I think maybe it's just a coincidence or everything a little bit. Par diviem spēlētājiem individuāli vēlos pajautāt. Šimkoviču diezgan tomēr agra maiņa salīdzinoši, un kad Frizenbihlers nāca, un par Iliču, vai viņš kaut kādā veidā, tavuprāt, tomēr nepārdega, jo pēc viņam bija ļoti daudz komplimentu pēc iepriekšējās spēles, un šodien viņam bija pāris momenti, kur beidzās bez sitiena, principā, kur viņš bija labās pozīcijās, un priekš viņa tās bija labas pozīcijas. Nē, noteikti viņš nepārdega, jo varam atgriezties pie iepriekšējā. Jautājumā Iliš, nu, psiholoģiski, es domāju, ka viens no stiprākajiem spēlētājiem, kādu esmu redzējis. Ja, tāpēc par to pat nav šaubu. Jūs arī ieraudzījat, ka kaut kas negaja labi, jo viņš spēlē ar mikrosavainojumu. Varbūt, piedot Pauļu, varbūt te uzreiz papildinošais, kāpēc tika laist spēlētājs mikrotrauma, cik tas viņam traucēja spēlēt, vai bija domas varbūt nelaist viņu sākuma sastāvā? Bija domas, jā, jo jau vakar par to runājām, un šodien, un vienmēr viņš apliecināja, ka viņš būs gatavs. Jā, es jūtu, bet tas netraucēs, es esmu gatavs dot maksimumu 100%. Un mēs jau pārtraukumā gribējam veikt maiņu, bet viņš mums teica, ka viņš turpinās, viņš gatavs to darīt un viņš palīdzēs noteikti. Nu, tāds bija mūsu lēmums, jo viņš ir svarīgs spēlētājs mūsu komanda. Nu, viņš tiešām ir vienīgais uzbrucējs tagad, kas ir pieteikuma, protams, varam atrast gan vienu no aizsargiem, gan un sūtīt tur, gan Kevin var spēlēt, bet strādājam pie tā, ka ir funkcijas, un tās funkcijas gatavs bija pildīt tikai Andrejs. Šimkovič was substituted early, and Ilič, what do you think about his performance? And coach said that Ilič has very strong mentality. He's one of the best players in this aspect that I ever met in my career. And yes, he played with a small injury. Then there was another question. So why did you decide to play him if he was not fully ready? And the coach said that, yes, we were thinking a lot. We had these thoughts to play him or not to play with him in this match. But he said that he's ready when we spoke to him. He said he's ready 100%. Also in a halftime, we wanted to change him. But he said he's ready to play and he will help us in this match. Of course, we know that he's a very important player for our team, and that was our decision. He's actually our only striker. Of course, we can play Kevin up front, or we can put a defender to play as a striker, but today we trusted Ilič. Par Šimo es neatbildēju. Kāds bija jautājums? Kāpēc tik agri? Par agro maiņa, jā, jo tomēr ņemāt kā vienu no līderiem. Nu, es varu teikt, ka vienmēr jebkura maiņa ir darīta, lai pastiprinātu spēli. Ja vai uzbrukumu, vai aizsardzību, vai kaut ko. Tāpēc mēs redzējām, ka mums ir problēmas labā malā. Un tāpēc mūsu lēmums bija tāds, un mēs arī ticējām, ka Kevin zina to, ka viņš, kā viņš māk uznakt uz maiņu, un mēs cerējām uz to, ka viņš būs svaigāks un pretinieki it kā noguruši, un viņš izdarīs mūsu uzbrukumu vairāk tādu asaku. Tāpēc bija tas mainis. And coach answered about Šimkovič, why he made this early substitution, and coach said that every change that I make is to just simply improve our game. I saw that we had some problems in the right, and we believe that Kevin can help us. He was fresh, and the opponents were a little bit tired, and also he comes from the bench really well this season, so that was my decision, why I made it.
Es atvainojos vēl divi jautājumi, un tad laidīšu tevi prom, bet obligāti jautājumi. Pirmkārt par tavu noraidījumu. Jurģis Kalns ir teicis, ka virslīgā tur latviešu trenerus vairāk dzenā, bet redzam, ka arī Eirokosus tomēr ir tās kārtītas treneriem, un turklāt tev bija sākumā, ja nemaldos, jau pirmais brīdinājums, pēc tam noraidījums. Vai tagad atskatoties, var paskaidrot, kāpēc, par ko uzvilkies visvairāk, un tagad atskatoties, kaut kur redzi arī savu pārāk lielus emocijas? Nevaru, negribu tur daudz ko komentēt. Nebija apmierināts ar diviem lēmumiem. Pirmais par Vārtsarga roku. Man liekas, ka tā ir sarkana karta. Varbūt tā ir jāpaskaidro man. Ja? Varbūt tas nav pareizi, ka varbūt tas dzeltenā Vārtsargam bija pareizs lēmums. Ja? Bet nebija apmierināts par to, ja, varbūt nepareizi. Bet otrais, nu, tas bija tikai mana reakcija, es pat neko neteicu, tikai rokas bija tādas, jo biju 100% pārliecināts, ka bumba bija laukuma, kad Emersons bija ar bumbu un bija tāds ātrs pretuzbrukums un tiesnesim tas nepatika. Jā, es zinu, ka it kā viņi runa, ka nevar tā reaģēt ar rokam, bet mēs varam paskatīties Eiropā. Mēs arī Eiropā tagad. Gan Simeone, nu, es domāju, ka tur vienmēr tās rokas. Jā, un tāpēc, protams, es nebiju apmierināts ar to lēmumu, un es pat biju nav tā uģivļon. Pārsteigts, ka mēs neturpinām to spēli, es pats neskatījos uz tiesnesi tajā brīdī, jo biju pārliecināts, ka bumba ir laukuma un mēs spēlēsim. Tās. A question about red card that the coach received, and he said, I don't want to talk a lot about this, but there were two decisions that I didn't agree at that time. First moment, it was goalkeeper's hand, in my opinion, it was supposed to be red card, probably, I'm not 100% sure, but I might be wrong, but that was my emotion. And the second episode, I didn't even say anything for the referee. I was 100% sure that the ball didn't leave the pitch when Emerson had it. I didn't even look at the referee because I was sure that the game is gonna continue. But later on, I understood that the referee was thinking that ball left the pitch, and I was reacting with my hands. I didn't even say a word, but the referee didn't like my reaction, and. Yeah, he showed me this red card, but look at Simeone, look at other coaches in Europe. They are always like that, and we are in the Europe now, but okay, this is what happened. So I was not happy with these two decisions. Varbūt noslēdzot uz pozitīvas nots par atmosfēru stadionā, var pakomentēt gan pretinieku līdzstājus, gan mūsu līdzstājus, un vispār to spēles gaitā izbaudīja, pamanīja, vai bija pārāk koncentrējies mačam? Nav tā, ka tikai beigsim ar pozitīvu notu. Es domāju, ka vispār šis mačs ir pozitīva nota. Ja? Jo gan pati spēle, gan tas ritms, spēles ritms, es izbaudīju to visu. Ja? Un, protams, ka līdzjūtēji palīdzēja mums, protams, ka mēs arī nebijām tādi pasīvi, un mēs arī devam to energiju līdzjūtējiem. Un tas ir liels prieks un bauda spēlēt šajās situācijās pie pilnam tribīnam. Nu, protams, ka ja būtu tādu spēļu vairāk mums, nu, es domāju, būtu ļoti labi. And the question was about the atmosphere. And the coach said that I think overall this game was something positive from our side, and the game itself, the intensity, I enjoyed it all. Of course, the crowd created this atmosphere, but we gave our energy on the pitch as well. So I enjoyed it a lot, and I wish we could have more games like this. Paldies, thank you.